Tas nākamais NATO valstu un valdību vadītāju samits notiks 11. un 12. jūlijā Lietuvas galvaspilsētā Viļņā. Samitā galvenā uzmanība tiks pievērsta alianses kolektīvās aizsardzības stiprināšanai, kā arī atbalsta Ukrainai palielināšanai. Un sarunu esam aicinājuši aizsardzības ministri Ināru Mūrnieci. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Kā jūs tā koncentrēt raksturot, kas ir Latvijas prioritātes gaidāmajā NATO samitā Viļņā un ko tad Latvija kā primāros jautājumus liks arī dažādās sarunās un tikšanās priekšplānā? Mēs tikko tikāmies trīs Baltijas valstu aizsardzības ministri un bija iespēja vēlreiz šīs prioritātes pārrunāt trīs Baltijas valstu starpā. Un tas ir ļoti skaidrs. Pirmkārt, NATO aizsardzības plāni, un mums ir svarīgi, lai Baltijas reģionam tie būtu ļoti detalizēti. Un te var uzteikt NATO militāros plānotājus, jā, plāni ir izstrādāti, detalizēti un nesalīdzināmi labāki par iepriekšējiem. Otrs, šiem plāniem ir jābūt izpildāmiem. Tas nozīmē, ka Baltijas valstis atbalstīs aizsardzības ieguldījumu paaugstināšanu. Šobrīd mēs esam paziņojuši par vai Baltijas valstis paziņojušas par virzību uz 3% no mūsu iekšzemes koprodukta. Polija ir paziņojusi ambiciozu mērķi 5%. Ir izpratne, ka NATO austrumu flangā aizsardzība ir ārkārtīgi būtiska. Un tas būs viens no jautājumiem arī NATO samitā Viļņā. Un pats galvenais, ka par ko iestājas Baltijas valstis, ir NATO sabiedroto spēku palielināšana šeit, mūsu reģionā. Un to mēs darām visas trīs Baltijas valstis kopā, kā uzņemošās nācijas kopā ar ietvaru nācijām. Pavisam nesen viesojos Kanādā, tikos ar Kanādas aizsardzības ministri Anitu Anandu, un mēs šo ceļu, kā sasniegt brigādes vai kaujas spējīgu brigādi Latvijā, pārrunājām vēlreiz. Mhm. Par kādu termiņu tur varētu būt runa, nu, ja tiešām tas nobriest līdz šādai te brigādai? Un par tas, kādu ir nobriedis, tas ir nobriedis. Tas ir šāda apņemšanās ir pieņemta. Kanāda vēlreiz pārapliecināja savu virzību uz mērķi. Un man jāteic, bija iespēja arī viesoties Kanādā Petavavas militārajā bāzē, no kurienes Kanādas karavīri dodas uz Latviju, nu, šeit ādažos izvietotajās rotācijās, ik pēc 6 mēnešiem. Un ja sākumā vēl attieksme pret Latviju bija kā samērā piesardzīga, kā pret valsti, kas atrodas samērā tuvu karadarbības zonai, kā pret valsti, kas ir nezināma, tāla, tad šobrīd, tiekoties ar karavīriem, varēja just, ka jā, uz Latviju viņi vēlas braukt, jo Latvija viņiem ir kļuvusi pazīstama, viņi zina, ka Latvija nodrošina ļoti labas iespējas trenēties, ka šeit būs starptautiska vide, un Latvija jau daudziem ir kļuvusi pazīstama un mīļa. Mhm. Un tas, ko viņi teica, mēs gribam braukt uz Latviju, un daudzi no viņiem jau dosies 2. un 3. Reizi pie mums. Jai. Tā kā sadarbība ar Kanādu veidojas laba, plāni tiek vēlreiz pārapstiprināti un ļoti būtiski, ka Kanādas puse ir paziņojusi, ka plāno arī jaunas spējas Latvijā izvietotajai kanādiešu rotācijai. Tas nozīmē arī brigādes elementi ar jaunām spējām. Ja mēs runājam par gaisa telpu, tad līdz šim Baltijas reģiona gaisa telpas patrulēšana ir notikusi no Igaunijas un Lietuvas. Kad varētu tas notikt arī no Latvijas? Tas ir kontekstā, protams, lielvārds militāro lidlauka attīstība. Pavisam drīz. Un šeit būs gaidāmi konkrēti paziņojumi jau šo svētdien. Mēs kopā ar Igaunijas aizsardzības ministru Hanno Pevkuru plānojam nākt klajā ar lielāku paziņojumu. Es domāju, būtu korekti, ja mēs šo paziņojumu sniegtu kopā. Bet jā, Baltijas valstu gaisa patrulēšana ir ārkārtīgi nozīmīga. Šobrīd patrulēšana notiek no mūsu kaimiņu valstīm. Pirms gadiem, man ir ļoti žēl, ka Latvija uz šo ambīciju nebija pieteikusies, bet drošības situācija mainās, laiks mainās. Un es gribu teikt, ka arī šajā ziņā ir būtiska virzība uz priekšu. Par to konkrēti, kā tas būs, sagaidīsim. Kad šis paziņojums gaidāms? Svētdien. Šo svētdien. Tā kā visas detaļas būs šo svētdien. Bet kopā Baltijas valstis apņemas gaisa patrulēšanu stiprināt. Un mēs esam ļoti ciešā
nu, kontaktā ar tām valstīm, kas šo patrulēšanu veic. Jā, vēl izskanējas, ka pēc 2025. Gada plānots iegūt pretkuģu rašeļu sistēmas Naval Strike Missile, kas nu, spēja šaut kā jūras, tā arī sauzemes mērķis līdz pat 185 km attālumā, lai arī paziņojumā ir teicis, ka nozīmīgi atbalsts šajā sniedz ASV. Nu, vismaz publiski nekādus tādus iepirkumu izmaksas nav izskanējuši. Kādas man, ir izmaksas? Man jāteic, šeit šis iepirkums notiek kopā ar ļoti būtisku Amerikas Savienoto Valstu ieguldījumu. Un mēs publiski nerunājam par konkrētiem skaitļiem vismaz šobrīd. Bet šis Amerikas Savienoto Valstu atbalsts un ieguldījums ir ārkārtīgi, ārkārtīgi liels. Šī pretkuģu raķešu spēja mums ir ļoti nozīmīga. Un to var saistīt gan ar militāro plānošanu, militāro stratēģiju, gan arī vēl jau vairāk tāpēc, ka pēc Somijas, un es ceru, ka jau pavisam drīz pēc Zviedrijas pievienošanās, Baltijas jūra kļūst par NATO iekšējo jūru. Un Baltijas jūras militārā drošība, tas nozīmē loģistika, tas nozīmē transports, tas nozīmē pārvietošanās, ir ļoti, ļoti svarīga. Tātad mūsu militārie plānotāji vēlas nostiprināt drošību mūsu krasta zonā, drošību Baltijas jūrā, un Latvija arī šeit iet uz priekšu, mēs daram ļoti daudz, un būtiski ir tas, ka kopā ar Amerikas Savienotajām valstīm. Šo jautājumu es pārunāju arī ar Lloydu Austinu, viesojoties Vašingtonā, un viņš apliecināja, ka mēs darīsim visu iespējamo, lai šis projekts maksimāli ātri virzītos uz priekšu. Vēl viens, protams, aktuāls temats pirmdien noslēdzās pieteikumu iesniegšanu uz pirmo valsts aizsardzības dienesta brīvprātīgo nu, tātad šo iesaukumu. Pēdējā statistika laikam 488 pieteikumi bija saņemti. Runājot par tiem, kas jau izturēs atlasi, kas būs tā viņu pamata mītnes vieta, kad sāksies jau tieši, sāks darboties šis iesaukums, kur viņi atradīsies? Es domāju, ka jaunieši, tie, kas pieteicās un arī tie, kas pagaidām vēl nav pieteikušies, bet plāno pieteikties pēc pusgada vai uz nākamo iesaukumu, ļoti labi zina, ka šī pamata mītnes vieta vai pamata izvietošana ir Ādažu militārā bāze. Tas ir tagad, bet ilgtermiņā? Ilgtermiņā tas nozīmē 3-5 gadu perspektīvā. Mēs plānojam palielināt iesaucamo skaitu. Mēs plānojam palielināt valsts aizsardzības dienestu. Un šobrīd mēs strādājam arī pie jaunām vietām, kur valsts aizsardzības dienesta jauniesauktos varētu izvietot. Bet pēc 3-5 gadiem arī paliek šī pamata vītnes vieta Ādažos? Tur ir kapacitāte pietiek? Tātad, jā, kādas daļas tiks izvietotas Ādažos, kādas daļas jaunajā militārajā bāzē un poligonā Sēlija, kas šobrīd top un kuras tapšanu būtiski pavirzīs uz priekšu militāro poligonu likums, ko pavisam drīz iesniegsim parlamentā un ceru, ka arī parlaments to pieņems maksimāli ātri. Un tiek plānots arī par citiem izvietošanas punktiem. Kas varētu būt šeit citi izvietošanas vēl tās vietas? Tas pagaidām ir plāns. Aizsardzības ministrija ļoti rūpīgi strādā, lai apzinātu nu, pašvaldību teritorijās, nu, piemēram, skolas, skolu ēkas, kas ir labā, pašvaldības jau kas ir labā stāvoklī, un tehnikumu ēkas vai citas pašvaldībām piedarošās ēkas, kuras mēs varētu izmantot, bet tām jāatrodas tuvu vai nu zemesardzes vienībām vai arī poligoniem. Šis saraksts ir. Pašvaldības aizsardzības ministriju ļoti aktīvi uzrunā, bet runa ir par to, ka tām jāatrodas nu, maksimāli tuvu jau tagad vai no poligoniem, vai arī konkrētām bruņoto spēku daļām, vai piemēram, zemesardzes jau zinām infrastruktūru gatavu, kur teiksim, to var izmantot. Tādas vietas noteikti arī ir. Šāds saraksts aizsardzības ministrijai ir. Un šobrīd notiek intensīvs darbs kopā ar pašvaldībām, lai vēlreiz ietu šim sarakstam cauri, lai arī dabā aplūkotu šīs ēkas, lai saprastu, cik lieli ieguldījumi tur ir vajadzīgi. Kad zināsim darbs, konkrētāk, teiksim, tādas vietas, kas varētu būt paralēli Ādažiem, Sēlijas poligonam un vēl citām? Šīs vietas ir zināmas, bet ir jāsaprot vēlreiz. Kāda ir jāveic arī šo ēku tehniskā apsakošana, lai saprastu, kādi ieguldījumi tur ir nepieciešami. Mēs darīsim maksimāli visu, lai iespējami nu, finansiāli efektīvi šie ieguldījumi arī būtu.
Šobrīd vēl par vienu tematu. Premjers Krišāns Kariņš pagājušajā nedēļā pēc ministru kabineta sēdes neatklāja, kādus lēmumus valdība ir pieņēmusi saistībā ar šo te armijas pārtikas piegādes iepirkumu armijai. Vai aizsardzības ministrija plāno par šo vispār informēt plašāku sabiedrību un kāpēc pat labam ir tāda nogaidīšana vai vilcināšana? Es esmu informējusi sabiedrību vienmēr un... Jau tad, kad šī lieta tika atklāta un izgaismota, tā bija aizsardzības ministrijā un arī es, kas par to informēju sabiedrību. Sāksim ar to. Tālāk mēs ejam uz priekšu ar šo līgumu un ir uzsākta sarunas vai sarunu procedūra ar konkrēto uzņēmēju par līguma pārtraukšanu. Mēs neinformēsim par detaļām, ko ziņo viena puse, ko ziņo otra puse, jo šis process ir konfidenciāls, lai panāktu kopīgu lēmumu ar uzņēmēju par to, kā šis līgums tiek pārtraukts uz valstī maksimāli izdevīgiem noteikumiem. Respektīvi tos, piemēram, soda naudas apmēru sabiedrība neuzzinās. Pagaidiet, šobrīd notiek sarunu process. Es ceru, ka nekādas soda naudas, nu redzēsim, kas notiek ar soda naudām, kā jūs to domājat. Ja nu pastāv iespējami, ja lauž līgumu, tātad vienai pusē vai nu valstī, vai teiksim uzņēmumā, kurš lauž kaut kādas soda naudas? Mēs darīsim visu iespējamo, lai Latvijas valsts nekādus zaudējumus neciestu, un tas ir ļoti konkrēts mans uzstādījums. Bet ja cietīs zaudējumus, vai par to uzzinās sabiedrība? Nu, mums budžets ir tomēr tiek pieņemts parlamentā. Tas ir process, par kuru vienmēr ir zinājusi visa sabiedrība. Saku vēlreiz. Uzstādījums ir šo līgumu pārtraukt, izbeigt, lai uz valstī maksimāli izdevīgiem nosacījumiem. Jā, valsts šeit ciest nedrīkst. Tas ir skaidrs. Jā, starp citu, valsts kontrolieris Rolands Irklis vakar uzrunāja Saeimas deputātus, un no viņa izskanēja jautājums citai, vai esošā nodrošinājuma un iepirkuma sistēma aizsardzības resorā spēj sasniegt labākos rezultātus par labākajām izmaksām. Kāda būtu jūsu atbilde? Man ir ļoti žēl par to, kas notika ar šo iepirkumu iepriekšējā ministrā un viņa politiskā biroja darbības laikā. Tādas lietas nedrīkst tikt pieļautas. Tas ir absolūti nepieļaujami. Un politiskā iejaukšanās šādos iepirkumos, tieša politiska iejaukšanos šādos iepirkumos, kas tad arī rāda šādu bēdīgu rezultātu, es ceru, ka nav pieņemama nevienam. Mēs šobrīd cenšamies saglābt to, kas ir izdarīts iepriekšējā laikā, iepriekšējā ministra darbības laikā. Jums ir pārliecība, ka līdzīgas situācijas nevarētu atkārtoties. Es ceru, ka viss notiks pareizi, Latvijas valsts zaudējums necietīs, bet par iepirkumu sistēmu kopā mēs ceram arī uz valsts kontroles atbalstu. Esmu tikusies ar valsts kontroli, ar valsts kontroles pārstāvjiem un lūgusi viņus sniegt priekšlikumus, lai šo sistēmu varētu uzlabot. Tā revizija blakus minot. Šāds darbs notiek arī aizsardzības ministrijā, un man šodien uz galda būs arī jaunais plāns, ko darīt gan ar nodrošinājuma reformu, kā panākt labāku nodrošinājuma reformas izpildi, gan arī kā veidot iepirkumu sistēmu, kā panākt lielāku kontroli pār iepirkumiem. Un sarunas noslēgumā, protams, vēl gribam pajautāt arī par valdības darbu. Mēs zinām, ka saistībā ar prezidenta vēlēšanām izskan vairākas iespējamās versijas par to, ko tas varētu nozīmēt esošajai koalīcijai. Nacionālā apvienība jau ir teikusi, ka neatbalstīs nevienu kandidātu pirmajā kārtā. Nu, savukārt, atkarībā no tā, kas varētu tikt ievēlēts, ja tomēr tiktu ievēlēts pirmajā kārtā kāds no tiem kandidātiem, kurus virza atsevišķi kart no koalīcijas partijām. Nu, kā jūs saredzat, ja valdības sastāvs mainīsies vai pamatjautājums ir nevis prezidenta vēlēšanas, bet pamatjautājums ir nākamā valdība. Mums izskan ziņas vai izskan šāda informācija, ka vienotība gatavo jaunu valdību jau šobrīd kopā ar Zaļo zemnieku savienību un progresīvajiem.
mēs vēlētos gūt konkrētākas atbildes. Vai šāds process notiek, cik tālu tas ir pavirzījies un kā vienotība šo procesu plāno? Kad jūs plānojat tikties ar jaunās vienotības pārstāvjiem? Mēs neesam uzrunāti. Mēs vēlētos no vienotības šādu skaidrību. Vai šāds process notiek, vai tas tiek virzīts uz priekšu. Un tikai prezidenta vēlēšanas ir fonā un pakārtoti jau šīs jaunās valdības veidošanas procesiem. Ja šāds process notiek, ko darīs Nacionālā apvienība? Nacionālā apvienība ir paziņojusi, ka mēs neplānojam šādā valdībā piedalīties. Un ja tiek veidota valdība, tad pirmkārt gribētu skaidrību, gribētu tad vēlreiz no vienotības dzirdēt, kas tie ir par partneriem. Un nu, šādā valdībā kopā ar ZZS un progresīvajiem, es domāju, ka Nacionāla apvienība ir pateikusi skaidri, mēs neplānojam iet. Tad jūs iet opozīcijā, ja? Opozīcijā, ja. Es vispirms gribētu skaidrību dzirdēt no pašas vienotības. Vai pat tiešām viņi iet uz priekšu ar šādu jaunu valdību? Laiks jau daudz tam atlicis. Es domāju, ka tie ir jautājumi, kas interesē gan mūsu politiķus, gan arī jūs mēdījus, gan arī visu sabiedrību. Vai vienotība patiešām veido un plāno jaunu valdību kopā ar ZZS un progresīvajiem? Un tad visi pārējie jautājumi jau ir pakārtoti šim pamata jautājumam. Vai 31. maijā tiks ievēlēts valsts prezidents? Man ir grūti to prognozēt, jo es neesmu vēl dzirdējusi atbildi no vienotības, ko viņi dara un vai viņi ko dara, un cik tas ir nopietni, un kā šīs sarunas virzās. Un tad mēs redzēsim. Bet Nacionāla apvienība nebalstīs ne Pīlēnu. Nacionāla apvienība ir vienmēr teikusi. Šī koalīcija, šī valdības koalīcija, jaunā vienotība, Nacionāla apvienība, apvienotais saraksts, pie šī parlamenta salikuma ir optimāla. Mēs vēlamies tajā strādāt. Nacionālā apvienība uzskata, ka pie galda vajadzētu sēsties visiem trim koalīcijas partneriem un runāt, kā šī valdība strādā tālāk, kas būs šīs valdības prezidenta kandidāts. Un par visiem tiem jautājumiem, kas ir neskaidri, ir nepieciešama atklāta saruna. Mēs aicinām mūsu koalīcijas partnerus, no kuriem mēs nesaņemām konkrētas atbildes, uz atklātu sarunu. Nekas politikā nav tik labs kā atklāta, skaidra saruna, kā principi, ar kuriem mēs varam rēķināties. Un es domāju, ka visa sabiedrība gaida šo skaidrību. Nu, es zinu, arī par prezidenta vietu, arī par prezidenta vienoties par kandidātu kopīgu koalīciju, nu, tas arī neizdevās. Tieši tā. Nu, ko, protams, mēs esam vienmēr aicinājuši savus sadarbības partnerus sēsties pie galda un runāt arī par kopīgu prezidenta kandidātu. Sakosim līdz, protams, karsts temats turpmākajās, nu, cik jau mazāk kā divās nedēļās, protams, arī un karsts temats, protams, par mūsu valsts drošības stiprināšanu. Šorīt pārnājam ar jums un paldies.